Mani sauc Normunds Pauniņš, esmu tētis diviem superīgiem bērniem, meitai Anna-Marijai 22 gadi un dēlam Markam, kuram tūlīt paliks viens gadiņš. Lūdzu. Jā. Nu. Ko tu no šī kartona gabaliņa izveidot vai uztaisīt savam jaunākajam bērnam? Gan jau ka mājiņu vai būdiņu, kā minimums. Tā. Kas ir stiprs tētis? Nu, stiprs tētis ir tas, kas spēj savu mazo bērniņu gan paauklēt, gan arī nolikt gulēt, gan arī uztaisīt ēst. Un, nu, vārds sakot, maksimāli mēģināt palīdzēt mammai, jo, kā mēs zinām, mammām uz mammām nu, ir tie paši grūtākie darbi. Un, ja tu esi spējīgs visu to izdarīt un tiešām reāli palīdzēt mammai, tad tu vari, nu, vairāk vai mazāk sevi uzskatīt par stipru, jā. Tā. Ko tu esi mācījies no saviem bērniem? Saviem bērniem, ko esi mācījies? Ko es uzteicu? Tā, nu, es mācījies. Drīzāk viņš no manis kaut ko mācās. Jā, no viņa, nu, to labestību, to dabīgo smaidu, to dabīgo atbrīvoto attieksmi pret pasauli un apkārtējiem kaut ko tādu varētu, jā. Vai tu esi dungojis kādu bērnu dziesmiņu ārpus mājām? Reizēm es sevi pieķeru, jā, kad teiksim, kaut kur, nu, vienkārši tās bērnu dziesmas šobrīd ir tik daudz apkārt, jā, un viņas skan praktiski nepārtraukti tavās ausīs. Un reizēm arī gadās, kad kaut kur, teiksim, veikalā izprūk padziedāt arī, nu, skatoties kaut kādas preces, izprūk arī padziedāt, nu, dzīvajā tā kā. Un tad saprot, es šo veikalā esmu, vai ne? Nu, tā, protams, viennozīmīgi rājā žūžu lāču bērni, kad mēs ejam gulēt, tad ir veseli tajā, tagad, ko es te cenšos uztaisīt? Radošais, jā. Ajā žūžu lāču bērni, un tad mēs paši izdomājam visādas dziesmas ar saviem vārdiem un improvizējam. Un tad ir ļoti daudz mēs skatāmies tādu amerikāņu, arī kas bērniem visu kaut ko māca, viņi sauc Miss Rachel. Un tad ir angļu dziesmas dažādas. Nu, tā Miss Rachel tiešām ir pasarā visu laiku kaut kur fonā, un tad tās angļu bērnu dziesmas kaut kā ļoti ir pielikušas tā, ka tiešām naktī pat pamosties vai ne, un tev jūt, ka tev skan galvā tas. Kāds būtu tās trīs lietas, ko tu kā teicis, nodot tālāk nākamajā paudzē? Nu, viennozīmīgi tā ir pacietība. Jo bez pacietības būs grūti tikt ar sevišķi ar nu, pašiem mazākajiem. Tā ir obligāti nepieciešama mīlestība, tas pats par sevi noteikti nāk līdzi. Un smaids galvenais katru reizi, kad tu ieraugi savu bērnu, es nezinu, man tas personīgi sanāk dabīgi, vai ne? Ieraugot vienkārši vienmēr smaidu un censties nekad viņam neko rupi nepateikt, bet tā vietā paskaidrot. Un, nu, jā, pacietība, vēlreiz atgriežamies pie pacietības. Jā. Ko tu esi izveidojis pats savu augšā parādu? Kas tāds ir? Es centos kaut ko izveidot, bet man īpaši nekas nesanāca. Gribēju izveidot mājiņu ar durtiņā, bet nu... nu, kā sanāca, tā sanāca, jā. Būdiņa kaut kāda sanāca. Man tev ir arī dāvanas tēlu. Wow, yes. Paldies. Lūdzu, runā uz 100 labu padomi. Tie noderēs noteikti. Un arī abonements. Tam runā. Paldies. Nebaidieties no bērniem. Jo vairāk bērnu, jo labāk ticiem man tā ir. Bērni tā ir laime, nevelti tā ir teikts. Tagad es to izbaudu no, pa visu 100%. Jā.